Latvijā ir vairāk nekā 30 speciālās skolas, kurās kopumā mācās 5,5 tūkstoši bērnu ar īpašām vajadzībām. Šajās izglītības iestādēs grūtāks un emocionāli sarežģītāks darbs no valsts tiek novērtēts ar lielāku finansējumu speciālajai izglītībai. Starp visām Latvijas pamatskolām attīstības centriem tieši šeit Koknesē ir visdāsnākais atalgojums skolas administrācijai. Trim no četrām skolas direktoru vietniecēm pērn atalgojums pārsniedza 40 tūkstošus eiro gadā, bet vienai no viņām gada alga bija gandrīz 48 tūkstoši. Tas sanāk gandrīz 4000 eiro mēnesī bruto jeb uz papīra. Koknesis pamatskola attīstības centrā reģistrēti 127 bērni. Salīdzinoši Valmieras Gaujas krasta vidusskolā attīstības centrā, kurā mācās par 200 bērniem vairāk, direktori saņem par aptuveni 20 tūkstošiem mazāku gada algu 27 tūkstošus jeb 2281 eiro mēnesī. Viņas vietniecē mēnesī sanāk vairāk 2593. Bruto. Līdzīgi arī citās skolās attīstības centros skolas vadības algas lielākoties nespēja konkurēt ar atalgojumu, kāds ir Koknesē. Vistuvāk tam ir Rīgas pirmās pamatskolas attīstības centrs ar aptuveni 3500 eiro mēnesī direktorei. Tomēr atšķirībā no Koknesas skolas, Rīgas skolām papildu līdzekļus piešķir arī Rīgas dome. Aizkrauklis novada domē uzsver, skola pārtiek tikai no valsts piešķirtajiem līdzekļiem, viņus pašvaldība nefinansē ne ar centu. Tomēr tieši pašvaldība ir tā, kura apstiprina atalgojumu skolas vadītājam. Koknesis pamatskolas attīstības centra šis finansējums viss nonāk iestādes ziņā. Arī pēc mūsu iekšējiem noteikumiem nekas tur netiek pārkāpts. Uz jautājumu, vai skolas vadības atalgojums ir samērīgs attiecībā pret pedagogu atalgojumu, direktori vien norāda, ka skolotāju alga ir konkurētspējīga, bet apmērus neizpauž un nevēlas izpaust arī savu atalgojumu. Kāpēc jūs nevarat pateikt? Es nevaru jums atbildēt tās, kā šobrīd rīkojums. Man šobrīd nav šī rīkojuma šeit klātienē pie jums. Jūs nezināt, cik jūs mēnesī saņemat? Iespējams zinu un iespējams nezinu. Aizkrauklis novada izglītības pārvalde pēc vairākkārtējiem lūgumiem tomēr atsūta informāciju, ka pedagoga mēneša alga par vienu likmi skolā ir no 1530 līdz 1850 eiro par likmi. Savukārt direktora alga kopā ar piemaksu ir 3960 eiro mēnesī, jeb 47,5 tūkstoši gadā bruto. Tikmēr izglītības un zinātnes darbinieku arotbiedrība uzsver, ka šāda izmēra speciālās izglītības iestādes vadītāja minimālā alga ir 2016 eiro plus 20% piemaksa. Koknesis skolas administrācijas atalgojumu komentēt grūti, jo nav zināmas detaļas. Manuprāt, tas nav samērīgi, jā, kad ir tik liela starpība, bet es vēlreiz saku, ka tur ir jāskatās detaļas izglītības iestādes vadītāja darba slodze, amata pienākumi, ko viņš veic. Izglītības un zinātnes ministrijā norāda, ka valsts neiejaucas jautājumos, kas saistīti ar izglītības iestāžu vadītāju atalgojumu, tomēr aicina pašvaldību rast iespēju samērīgumam. Un šajā gadījumā es aicinātu vēlreiz Aizkrauklis novada pašvaldību pārskatīt, jo iespējams, ka šeit būtu iespēja šo atalgojumu izlīdzināt, tādā veidā nodrošināt arī pedagogiem ļoti, ļoti konkurētspējīgu atalgojumu. Mūsu ieskatā tagad izskatās, kad vairāk ir, nu, teiksim, koncentrēšanās bijusi uz vadības komandu, kas ir nenoliedzami liela atslēga izglītības iestādē. Zināms, ka par šo skolu vairākas iestādes saņēmušas arī sūdzības, kurās aicināts izvērtēt vai salīdzinoši ar citiem attīstības centriem dāsnais atalgojums skolas administrācijai nav iegūts uz tā rēķina, ka daļa pedagogu saņēmuši mazāku atalgojumu, nekā viņi būtu nopelnījuši. Līdz šim pārbaudošās iestādes pārkāpumus nav atklājušas, taču visas pārbaudes vēl nav beigušās. Arī dienā, kad apmeklējam Koknesi, skolā sastopam izglītības kvalitātes valsts dienesta pārstāvjus. Apstiprināt, ka izglītības kvalitātes valsts dienesta ir saņēmis vairākus iesniegumus par skolas darbību, un šobrīd mēs veicam tajā ietver to apgalvojumu pārbaudi šobrīd izglītības iestādē. Piebildīšu, ka pārbaužu rezultāti būs zināmi ne agrākā divu nedēļu laikā. Zandozo Balodīvans Milos un Valdis Lācis, Latvijas televīzija.